Jaunais gads pienāks ar nepatīkamu, jau prognozētu faktu. 1. janvārī degvielas cenas uzliekas vēl nebijušos augstumos, pēc ekspertu prognozēm līdz pat 86 centīmiem litrā. Kāpēc par degvielu atkal būs jāmaksā vairāk, skaidroja Laura Vonda. Jau šobrīd cenas sasniegušas vēsturisku rekordu. 95. Markas benzīns un dīzeļa degviela nekad agrāk nav maksājis virs 83 centīmiem litrā. Taču jaunajā gadā arī šis rekords tiks pārspēts. Analītiķis Zigurds Vaikulis skaidro, līdzinējā sadārdzināšanās lielākoties norakstām uz ārējiem faktoriem, piemēram, naftas produktu cenu. Tagad pavisam cits stāsts. Tas, kas notiks no 1. janvāra, ja, tas būs atkal saistīts savukārt ar iekšējiem, tie nodokļu izmaiņas. Lielākā ietekme būs akcijas nodoklim, kas mainīsies uz augšu, protams, un PVN. Kopā saskaitot abu šos faktorus, benzīna cena 1. janvārī varētu, benzīna un dīzeļdegvielas cena 1. janvārī varētu būt par gandrīz 2,5 centīmiem augstāk nekā šobrīd. Kas ir? Tas ir, aptuveni, ja runājam ciparos, 95. Benzīns, piemēram, Statoil benzīna, kā maksās 1. janvārī 86 centīmus. Nekas cits neatliks, kā vien pielāgoties. Vaikulis norāda, ka pagaidām nekas neliecina, ka degvielas cenas varētu samazināties. Diez vai nodokļus kāds mazinās, arī nafta draud kļūt vēl dārgāka. Skatoties uz tām prognozēm, ko izsaka starptautiski analītiķi, ja, nekas nekāda īpaša spožā bilde nezīmēs priekš mums degvielas patērētājiem. Ja. Jo šī naftas cena, kas šobrīd ir 90 dolāri par barelu, uzskata, ka viņi varētu vēl nedaudz palielināties un iespējams. Ja tas notiek, ja naftas cena pasaulē sasniedz 100 dolārus, tad benzīns pie mums pietuvojās 90 centīmiem par litru. To, ka cilvēki pielāgosies, rāda pieredze. Robeža, ka cilvēki masveidā degvielas cenu dēļ pārstās braukt ar saviem auto, vēl ir tālu. Es par to neesmu domājis, ka tā varētu būt. Es domāju, ka, ja tas būtu pēkšņi, 2 lati litrs, ja, tad es nomestu. Ja būtu pēkšņi lats 50, varbūt arī, bet ja būtu pēkšņi 90, nu, laikam, ka nē. Man tā liekas. Nu, nē, tādas robežas nav. Nu, ko darīt? Nu, liels un liels. Labāk braukt ar mašīnu, nevis ar transportu. Laikam tā. Ko var izdarīt? Nu, jābrauc ir, ja ir. Nu, cik viņam maksā, tik maksā. Nu, ko darīt? Laura Vonda, Gils Kurpnieks, Latvijas televīzija.